Augļu trauks, selēna prīstāvīgs stikla. Katru var izmantot tā kā atsevišķi pasniegšanai, kūkām un uzkodām vai nu var salikt šādā veidā. Jo te ir viss glūts, tā kā arī var jā, atsevišķi un var salikt kopā. Tā, tu izmērīsim to augstumu. Kaut kur 37 centimetri. Nu, 35, 36 varbūt tā. Un katram traukam diametrs. Tā, 18 pusi. Kaut kur 27. Un 32 ar pusi. Un katram ir augstums, tā lielām ir 12. Vidējam arī 12. Un mazajam arī 12. Nu, lūk tāds. Skaists kūku trauks.